Was denn Mons hat das Bad, das euch hier die Achtung nur Silva? Da ja wollte die Ischna, wie ich kann noch auf eure Kuppe leiken. Erik Studers! Tas nav Ķirsis balts, bet gan, kā jūs domājat, kas tas ir? Viešņa, jā. Tātad tādas, kādas baltas ir, visas Latvijas meitas, tāds arī mūsu kolektīvs. Un pirmā dziesma. Jūs noteikti zināt Ziedi rudzu vārdu, bet te būs drusku cits meldiņš. Kaut kas drusku savādāk. Yeah.
sīvīte. Adī zūzis. Klaigodamas. Adī zūzis klaigodamas. Yeah.
pagalī. Āmen.